Šorīt no rīta joprojām vietām valstī pieturas sausa un atsevišķos posmos ceļi ir aplidojuši. Diena būs sausa, būtiski nokrišņi nav gaidām, līdz ar to braukšanas apstākļi dienas laikā nedaudz uzlabosies. Ik pa brīdim starp akoņiem debesīs uzspīdēs saule un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +2, +3 grādiem valsts vidienē un valsts rietumos, bet neliels sals vēl gaidāms valsts austrumos, tur temperatūra svārstīsies ap 0-1 grādu. Rīgā arī šodien laiks bez nokrišņiem, gaisa temperatūra ap 0-2 grādiem un prognozes liecina, ka arī tālākajās dienās Latvijā nokrišņu būs maz. Valsts lielākajā daļā naktīs vēl pieturēsies sals, bet dienu laikā pakāpeniski jau kļūs siltāks un ledus kā un sniega kārta, kas izveidojusies vietām valsts centrālajā daļā, kā arī rietumos jau pakāpeniski sāks kūst, bet valsts austrumos gan laiks vēl būs visai ziemīgs un tur joprojām sniega segas biezums vietām svārstās no 18 līdz 23.